Paldies par interesanto lekciju par līderību konferencē cilvēku faktors. Piemēros par izciliem līderiem slaidā bija tikai vīrieši. Kāpēc? Nu, es varu izteikt minējumu tikai, jo nu, tiksim, tātad tas bija ekrāna šāviņš no Google. Ja, tātad tas bija Google meklētāja bilžu galerijas, teiksim, attēls, pirmā lapa. Pirmais atvērums uz jautājumu izcili līderi angļu valodā, great leaders. Kāpēc? Nu, es nezinu, varbūt Google algoritmi, bet visticamāk, teiksim, tas ir saistīts ar to, ko es arī savā runā minēju, proti ar vēsturiskiem priekšstatiem par to, kas līderis tāds ir. Un mēs esam bijuši daudz gadu, desmit un gadu simtu laikā fascinēti ar tādu, nu jau, es teiktu, galīgi neadekvātu līderības koncepciju, kas ir, ka līderis tā ir harizmātiska, varonīga liela personība, maskulīna, tātad vīrietis, viszinīga un tā tālāk, varētu uzskaitīt arī tālāk. Un teiksim, nu, dažādu apstākļu dēļ, ņemot vērā to, ka sieviešu loma sabiedrībā, publiskajā sabiedrībā, politiskajā un citā dzīvē ir pieaugusi tikai pēdējā gadsimtiņa laikā, es domāju, nav jābrīnās, ka tie lielie vēsturiskie personāži, politiskie, reliģiskie, sporta, biznesa, tās visas jomas, kurās līdz nesenai pagātnē un daudz, kur vēl arī šodien dominē vīrieši. Un tomēr ir arī izcili līderi sievietes. Varbūt var nosaukt kādu konkrētu piemēru. Veids, kā uzdots ir jautājums, es domāju, turpin to pašu uzstādījumu, ka principā izcili vīrieši ir, ne, bet izcili līderi vīrieši, bet nu varbūt arī kādas sievietes. Nē, šitā nevajag. Man ir pilnīgi skaidrs, ka gan vīrieši, gan sievietes savās lomās un situācijās, tikai tās dzīves situācijas varbūt atšķirīgas, varbūt izcili līderi. Es domāju, no šī uzstādījuma ir jāaiziet, tas ir pamatu uzstādījums. Līderība ir loma, tas ir tas, ko tu dari kaut kādās situācijās. Un tā situācija, viņu nosaka tas, ka ir nepieciešams pārmaiņas, viņas ir grūtas, smagas, viņas prasa cilvēkiem veikt kaut kādu smagu darbu ar sevi, pārskatīt vērtības, uzvedību. Kaut kādus tādus iesīkstējušus uzstādījumus, un tas cilvēkiem sāp. Tāpēc tiem cilvēkiem, kuri uzņemās šo līderības lomu, viņi īstenībā ļoti riskē, viņi riskē personiski. Nu, protams, arī mēs kā sabiedrība, kā grupa, kur ar viņiem saskarās, arī riskē, ja gadījumā viņi dara visu šķērsām. Un tādu piemēru, es domāju, pasaules vēsturē netrūks. Sāksim tur Hitlers, Staļins, 20. Gadsimts vienums, mums uzskaita virkni. Persona, kas nenoliedzami bijis izcils personības, bet atbildes to, vai tie bija krietni cilvēki un vai viņi izdarīja labu savai tautai un pasaulē, es domāju, tā atbilde būs pilnīgi pretēja. Ja, tie bija šis šausmīgākie cilvēces vēstures mirkļi. Tā kā ir, arī no līderiem ir jāuzmanās. Ir mums ļoti jābūt uzmanīgiem vērtējot, kādi viņu rīcības motīvi. Jo viena lieta ir skaisti runāt, uzrunāt cilvēku sāpes un bēdas. Vest viņus kaut kādā, definēt vīziju un vest viņus kaut kādā virzienā šos cilvēkus. Ja, ja mēs akli sekosim, tad var gadīties, ka mums tiešām jākrīt nos no kraujas kopā ar to viltus līderi. Un tomēr šis te viltus līderis, varbūt pat īstenībā viņš nav līderis, bet viņš ir parāvis aiz sevis milzīgas cilvēku masas. Nu kā tas, nu pat kā notika Amerikas Savienotajās Valstīs. No lekcijas bija saprotams, ka Trumps nav līderis. Es tieši otrādi gribēju teikt ko citu, ka tas veids, kā viņš šobrīd darbojās, ir veids, kā līderi darbojas, ja viņi vēlas būt efektīvi. Mobilizējot cilvēkus, iezīmējot viņam kaut kādu citu alternatīvu redzējumu, uzrunājot cilvēku sāpes, ja, un tā tālāk, un tā tālāk. Ja. Bet jautājums, ar kādu nolūku? Ko viņš īsti mēģina panākt? Es domāju, to šobrīd nevar atbildēt. Nē, viens, ieskaitot iespējams viņu pašu. Un ja arī viņš pats to nevar atbildēt, viņš to darīs savu narcisismu un tā tālāk. Ui, kā mums ir jāuzmanās no šī cilvēka. Bet varbūt, ka viņam ir plāns. Varbūt, ka mēs ieraudzīsim dienas beigās, ka viņš gribēja izdarīt kaut ko tiešām izcilu un padarīt Ameriku stiprāku. Nu, cerams mums, no mūsu viedokļa otrā pusē okeānam, ja, ka tas, kā viņš grib padarīt Ameriku stiprāku, un tas hipotētiski, nav uz vājas Eiropas rēķina vai kaut kā vēl citādi. Ja. Labi, tā kā vai cilvēks ir vai nav līderis? Ir vairāk nosakāms īsts līderis, man subjektīvi tā sakot, ja, īsts. Nevis no tā, kā viņš rīkojas, respektīvi kādā stilā vai kādā veidā vai kāds līderi tips viņš ir. Visas tās lietas, ar ko tik ļoti patīk nodarboties menedžmenta konsultantiem, diskutēt par tipiem, par stiliem, ja, par situācijām. Tā, tā.
bet nolūks. Kāds ir līdera nolūks? Kādu problēmu viņš risina? Un kādu atrisinājumu tas mums sola kā grupai, organizācijai, biznesam, sabiedrībai, valstī un tā tālāk. Jā. Ja šis iznākums, lai arī grūti sasniedzams, ir sabiedrībai vērtīgs, tad tas attaisno to cenu, kas ir jāmaksā par pārmaiņām. Demokrātiska sabiedrība. Teorētiski vēlēšanu iznākumu nosaka sabiedrības vairākums. Kurš atnāk uz vēlēšanām? Kurš atnāk uz vēlēšanām? Bet vai tas nevienmēr ir vairākums. Labi, jā, bet jautājums ir mazliet par kaut ko citu. Vai demokrātija kaut kādā ziņā tomēr nav ilūzija un patiesībā tā ir vienkārši līderu savstarpējā cīņa? Nu, noteikti var piekrist vairākām teiksim, jautājuma daļām. Tā noteikti ir cīņa, bet primāri šī politisko līderu cīņa ir cīņa par vēlētāju sirdi un uzmanību. Otrādā secībā uzmanību un varbūt arī sirdi. Nu, patiesībā biļeteni. Jo, nu, būsim atklāti, lielākai daļai vēlētu amatpersonu, vēlētāju viedoklis ir svarīgs caurmēra reizi 4 gados. Ir arī jautājums no skatītājiem, kas notiek, ja pie viena galda apsēžas divi līderi ar skaidru mērķi, ko viņi grib sasniegt? Es domāju, visticamāk, viņi ļoti labi, vai nu ļoti labi saprotas, ja mērķi ir savietojami, jo liela kalibra cilvēki viens otru diezgan labi sajutīs. Jo tas, kāpēc viņi ir izcili līderi vai liela kalibra cilvēki, nozīmē, ka viņiem visticamāk ir nu, fenomenāls cilvēkspējas. Ja? Un tad vai nu, viņi brīnišķīgi sapratīsies, vai tieši otrādi viņi pilnīgi skaidri nonāks pie tā, ka viņiem nav pa ceļam, jo viņu mērķi ir absolūti pretrunīgi. Ja viņu mērķi ir pretrunīgi, līderiem savā starpā varētu būt apgrūtināts iespējas. Un tad viņi darīs to, ko bieži dara šādās situācijās cilvēki. Viņi iznāks kamera priekšā, pieklājīgi notēlos, ka viņiem ir bijusi laba saruna, un iespējams viens no viņiem otram neiedos roku. Kā tas nesen bija redzams. Jā, tādi gadījumi ir bijuši. Vai sabiedrībai ir vajadzīgs daudz līderu? Ja līderība var iemācīties, cik daudz līderu nepieciešams? Sabiedrībai ir vajadzīgi ļoti daudz līderu, tāpēc mēs katru dienu, jo īpaši šobrīd, kad laika ritējums pātrinās, mainās biznesa vide, mainās sabiedrība, tehnoloģija izmantojums, visas šīs lietas savstarpēji tādā saistītā veidā rada ļoti daudz transformāciju, kuras cilvēkiem patiesībā nemaz tik viegli nenākās pārdzīvot. Latvijas gadījumā mums vēl arī pēdējos 25 gadus radikāli mainīsies ekonomiskā sistēma, politiskā iekārta un tā tālāk, ja tas vēl tam visam pa virsu. Līdz ar ko līderi mums vajadzīgi ļoti, ļoti daudz un vairāk nekā citos laikmetos. Un tas, kas ir ļoti būtiski, ka līderis varbūt jebkurš, tas cilvēki nepiedzimst pa līderi. Cilvēki kļūst pa līderi konkrētā situācija, kad viņi izvēlās pildīt šo lomu, kad viņi citādi nevar. Viņi saprot, ka man ir jāuzņemās tā drosme, te kaut ko darīt. Vienalga, tas ir ģimenē vai tas ir nevalstiskā organizācijā, vai tas ir pilsoniski aktīva cilvēka izvēle, teiksim, es nezinu, rakstīt petīciju un vākt parakstus par kaut ko, ja. Vai tā ir politiska amatpersona, kas izvēlās rīkoties tā, kā mēdz dēvēt par nepopulāri, riskēt ar savu politisko kapitālu, darot kaut ko, kam šis cilvēks tic, ka tas ir nācijas kopējām labumam, ja, ka tā ir pareizā. Kā Merkel ar bēgļiem, teiksim, jā, teiksim, pirmā aizvadītajos gados. Vēlreiz gribu pasvītrot, ka līderība var nākt no jebkuras vietas sabiedrībā, jebkuras vietas organizācijā, un vislielākā kļūda iespējams ir likt vienādības zīmes starp līderi un vadītāju. Ne visi vadītāji rīkojas kā līderi, ne visi vadītāji to ir spējīgi. Viņi būs un paliks tikai vadītāji, kas risina ikdienišķis jautājums, labāk, sliktāk, iejūtīgāk, netik iejūtīgi, bet vadītājs nav automātiski līderis. Un ne katrs līderis, ne tuvi, ne katrs īsts, patiesis, morāls, efektīvs līderis ir vadītājs. Paldies par sarunu!